28. aprīlī Latvijas Universitātes Teoloģijas fakultātē pirmo reizi tika aizvadīts pasākums citādās vakariņas. Ideja ir pavisam vienkārša – ņemam līdzi kaut ko garšīgu un sanākam kopā, lai to nobaudītu paši un pacienātu arī citus. Aicināts piedalīties bija ik viens. Tā tiek iedrošināti citautieši pārstāvēt dažādās kultūras un nacionalitātes. Tāpat tā ir iespēja latviešiem izrādīt viesmīlību tiem, kas vēlas dziļāk iepazīt Latvijas kultūru un cilvēkus. Šeit ir citādās vakariņas. Pagaidām vēl tikai top un cilvēki vēl tikai ierodās, bet tās ir vakariņas, kurās ir ielūgti visi. Neatkarīgi no nacionalitātes, no uzskatiem, no dažādiem citiem aspektiem. Bet tās ir vakariņas, kurās mēs vēlamies sēsties pie viena galda un ļoti vienkāršā veidā, degustējot citu tautu virtuves, iepazīt vienam otru. Šis ir pirmais šāda veida pasākums teoloģijas fakultātē. Ceram, ka pirmais ar domu, ka šis pasākums tiek turpināts, un tas arī tiks turpināts, ja cilvēkiem būs interesi. Un cilvēki katrs ierodās ar kādu nelielu cienestu, vēlams, lai tas būtu kādā veidā reprezentatīvs no cilvēku pārstāvētās kultūras. Un tādā veidā mēs arī atrodam šo sarunas sākuma punktu, ka mēs runājam par to, kas mums tajā brīdī ir šī galda priekšā, kas mums tajā brīdī vienam, par ko mēs varam runāt. Galvenā valoda domāt angļu valoda, kurā mēs viens vai cits spēj tulkot un runāt. Bet es domāju, arī tad, ja cilvēks nerunā mūsu valodā, vai mēs nerunājam cilvēka valodā, un mēs pat nerunājam nevienā kopīgā valodā, ir iespējams atrast arī kontaktu tādā veidā, vienkārši vēloties, sarunāties. Tas notika 13 gadus apakaļ. Es aizbraucu kopā ar savu ģimeni. Mana pamāte ir latviete, līdz ar to, ka tā kā man ģimene visi brauc uz Latviju. Es mācījos Ogrē, tur un pabeidzu Ogres pirmā vidusskolu. Un pēc tam es gāju uz Jāņa Drožentāla mazas vidusskolu, ja, un tālāk ir mazas akadēmija. Ko jūs domājat par latviešu virtu? Ļoti dažādi. Protams, ka vasarā vislabākai ir šašli. Ja? Un tieši tagad es arī gaidu Jāņus. Ja? I'm from Eritrea and we are from Eritrea. Eritrea is located in east part of Africa. Latvia is, yeah, we love Latvia. Latvia is one of the best, actually. Yes, yes. Nice. Similio Latvia. Yeah, it's very good. Actually, we heard that there is cultural events and we cannot find the ingredients what we needed, Eritrean food, but we just tried and we make it some food, Eritrean food. Yes, the same home and everything. This is the second food. Next time we have we bring from outside this ingredient. I will make this traditional, real traditional food. Comparing with our country, actually the weather is different because we came from the normal medium weather. First when we came, it was cold, but we are okay now. The spring is coming, so it's fine, it's good. We are happy. Yes, very friendly people. Very friendly and nice people. And the good thing is, good news, today we got our status. Latvian status, so we are extremely happy. We came in the right time. Monika Marija Messinga, Rihards Plešs, Marta Kalniņa, EZF.